Labrīt! Nu jau kārtējā tiešsaites seminārā, ko organizē Latvijas lauku konsultāciju izglītības centri sadarbībā ar Klintaines pagasta biblioteku. Šodien mūsu temats ir Eiropas Savienības atbalsts lauku saimniecībām 2012. Gadā. Neliela ievada prezentāciju Santa, kas šodien mums ir lektore, ko jūs jau pazīstat, Santa Pāvela, ir izstāstījusi. Un šodien jau mazliet sīkāk un detalizētāk tiks izstāstīts par katru aktuālo programmu. Vienīga atšķirība ir tāda, ka programmu pieejamība ir atkarīga no reģionālā lauka atbalsta dienesta, ko Santa precīzi izstāstīs, kurā reģionā kas mums šobrīd ir pieejams. Kā vienmēr, mēs jau esam iesākuši tādu praksi, ka semināra otrajā daļā būs praktiskāks materiāls, kur Santa jau arī parādīs, kā pats lauksaimnieks, pats interesants var sākt aizpildīt veidlapas, un attiecīgi, protams, arī Santa iedos kontaktu informāciju, kur var lūgt palīdzību un painteresēties par finanšu vai kādām sadaļām, kur pats saimnieks netiek galā. Bet lielāko daļu, protams, ir iespēja aizpildīt pašam saimniekam. Un trešajā daļā tad mēs labprāt atbildēsim uz jautājumiem un padiskutēsim par Eiropas projektiem, to sagatavošanu, problēmām, iespējām, risinājumiem. Kā parasti uzsākot semināru, es arī informēšu par nākošā semināra norises laiku, tad šobrīd mums ir ieplānots 8. Jūnijs, un temats ir jau pavisam savādāks, iesim mazliet projām no lauksaimniecības un virzīsimies mežu virzienā, kas Latvija arī ieņem būtisku lomu gan lauksaimniekiem, gan kopumā. Un konsultāciju, Latvijas lauku konsultāciju izglītības centra sistēmā darbojas tāda iestāde kā mežu konsultāciju pakalpojumu centrs, kas arī vadīs nākošo webināru. Un, protams, arī nākošajā webinārā akcents būs uz Eiropas Savienības atbalstu, šoreiz gan koncentrēties uz mežu. Bet, kā mēs zinām, lielākai daļai lauksaimnieku, mazo lauksaimnieku ir savā īpašumā lielākas vai mazākas meža platības. Un kā viena no svarīgākajām programām, kas šobrīd ir pieejama un pa ko arī nākošajā webinārā izstāstīs, tā ir meža ekonomiskās vērtības uzlabošana, kurā ir pieejama gan finansējums stādu materiālam, gan tehniskajam atbalstam dažādu rīku iegādē sava meža kopšanai un uzlabošanai. Tā kā aicinām arī sūtīt jautājumus, ja tādi ir par meža nozari, un 8. jūnijā tad būt gataviem klausīties un par mežsaimniecību un mežsaimniecības atbalsta programmām. Bet šodien tad runājam par laukiem, lauksaimniecību un lauku atbalstu. Vēlreiz atgādinu, ka tad maksāšanas periods tuvojas beigām, un tā ir viena no pēdējām iespējām šo naudiņu Eiropas izmantot savas saimniecības attīstībai. Līdz ar to jāpaklausās arī tādā periodā, ko lauksaimniekiem nepārāk patīk, kad ir jāstrādā ārā, bet vismaz šeit Jelgavā mums ārā līst lietus, tad ir ļoti labs laiks mācīties un paklausīties kaut kādu jaunu informāciju. Tad došu vārdu Santai un sākam. Jā, labdien! Un es jums šoreiz pastāstīšu sīkāk par tām programmām, kuras es jums pieminēju iepriekšējā reizē. Tātad šobrīd ir pavisam atvērtas vaļā 4 lauka attīstības plāna programmas. Tātad lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšana, atbalsts daļai naturālajām saimniecībām, atbalsts lauksaimniecības modernizācijai un programma, par kuras jau sīkāk izstāstīja, atbalsts uzņēmumu radīšanai un attīstībai. Tātad pats būtiskākais attiecībā uz visām šīm programmām šobrīd ir saprast, kurās ir iespējams pieteikties. Jo šobrīd pieteikšanās ir atvērta vaļā, diemžēl, nevis visām programmām visā Latvijas teritorijā, bet katrai programmai patiesībā ir savi ierobežojumi. Bet nu sāksim tātad ar programmu, kur ir pieejama plašākā teritorijā, un tā ir lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšana. Šī programma, tātad, kuru mēs saucam arī par atbalstu pārstrādi, ir atvērta šobrīd vaļā no 28. maija līdz 26. jūnijam. Kā jūs saprotiet, tad laika, protams, lai pieteiktos nav pārāk daudz, bet, ja, protams, interese ir, un ja ir jau kaut kādas iestrādes, tad šo programmu, protams, ka var mēģināt arī apgūt un iesniegt tajā projektus. Pats būtiskākais un arī katrā programmā, ar ko vajadzētu sākt, ja nav bijusi pārāk liela saskara līdz šim ar šiem atbalstiem, ir atbilstošie noteikumi.
kas tātad nosaka to, kādi ir nosacījumi uzņēmumiem, kuri vēlās pieteikties. Pats pirmais ir tas, ka vajadzētu šos noteikumus izlasīt un izlasīt viņus ļoti rūpīgi. Protams, ir tā, ka vietā viņus ir grūti saprast, tāpēc prezentācijā es centīšos viņus izstāstīt tā, nu, lai tos varētu saprast, teiksim, jebkurš cilvēks. Bet, protams, pēc tam jūs varēsiet uzdot arī jautājumus, ja kaut kas no tā visa nebūs palicis skaidrs vai arī būs kaut kādas tēmas, kuras jūs interesēs vairāk un sīkāk. Nu, un pārstrādes atbalstam būtiskākie ir MKA noteikumi numuru 255. Bet jāatcerās, ka visām programmām ļoti svarīgi arī iepazīties ar pieteikšanās vispārējiem nosacījumiem, kas ir ietverti MKA noteikumos numuru 783, tātad, kas nosaka kārtību, kādā piešķir valsts un Eiropas Savienības atbalsta lauku un zivsaimniecības attīstībai. Kā jau teicu, tātad pieteikšanās jau ir sākusies no vakardienas, no 28. maija un būs līdz 26. jūnijam. Šajā programmā šī jau ir 8. kārta. Un pavisam ir pieejami 6.037.249 lati. Un uz šo atbalstu varēs pieteikties jau esošie gaļas, piena, graudu, augļu un dārzeņu sektoru pārstrādes uzņēmumi, kā arī pārējo lauksaimniecības produktu pārstrādes uzņēmumi. Savukārt, ja grib dibināt jaunu uzņēmumu, ja precīzāk uzsākt jaunu pārstrādi, to varēs darīt tikai Latgales plānošanas reģiona teritorijā. Un tas attiecās tikai tad, ja uzņēmums grib pieteikties uz pārējo lauksaimniecības produktu sektoru pārstrādi. Ko tas patiesībā nozīmē? Principā, ja ir esoši pārstrādes uzņēmums, nav nekādas problēmas. Šis uzņēmums var tātad pieteikties jebkurā vietā, jebkurā teritorijā. Bet, ja ir uzņēmums, kurš grib kaut ko uzsākt darīt jaunu pārstrādē, tad jāatcerās, ka tas nevar būt, ka tā nevar būt gaļas, piena, graudu, augļu un dārzeņu sektoru pārstrāde. Bet tā ir diezgan specifiskām pārstrāde attiecībā uz diezgan specifiskām lietām. Tā, jebkurā gadījumā, ja jums ir tiešām kaut kāda konkrēta ideja vai jau reāla doma, un jūs šaubaties, vai tā atbilst šiem nosacījumiem, tad, protams, var konsultēties ar mums vai arī ar lauka atbalsta dienestu. Nu, jāatcerās, ka pasākuma mērķis ir paaugstināt lauksaimniecības produktu pārstrādes efektivitāti. Un maksimāli tātad iedot šiem produktiem papildus pievienoto vērtību, jo būtībā viena no lielākajām mūsu lauksaimniecības ražošanas problēmām arī tā ir tā, ka lauksaimniecības produkciju mēs saražojam pietiekami daudz un labu, bet ļoti bieži mēs viņu realizējam nepārstrādātā veidā un līdz ar to mēs par viņu iegūstam nu, maksimāli maz ieņēmumus. Jebko, ko mēs saražojam pārstrādājot, parasti ir iespējams iegūt tātad labāku rezultātu. Nu, tāda ir ekonomika. Tā, pārstrādes uzņēmums šajā programmā ir juridiska persona, kas notarbojas ar lauksaimniecības produktu pārstrādi. Būtībā tas nozīmē, ka šim uzņēmumam jau ir jābūt atzītam kā PVD kā pārstrādes uzņēmumam. Jauns pārstrādes uzņēmums, kā jau teicu, vēlreiz atkārtoju, lai nebūtu kaut kāda pārpratuma, var pieteikties tikai uz pārējo lauksaimniecības produktu pārstrādes sektoru un tikai Latgales plānošanas reģionā. Pie tam ir vēl daži papildus nosacījumi, lai varētu šāds uzņēmums uzsākt pārstrādi, vismaz vienam tā valdes vai padomas loceklim jābūt ne mazāk kā 3 gadu pieredzei ražošanas vai apstrādes uzņēmuma vadīšanā. Un vadītāja darbības laikā uzņēmumos nedrīkst būt uzsākts maksāt nespējas process. Tad par piena pārstrādes uzņēmumiem tas visdrīzāk nebūs jums saistoši un arī ražotāja mājas apstākļos šobrīd pieteikties nevar. Tāpēc sīkāk arī pie tiem nepakavēšos. Bet, kā jau vēlreiz teicu, ir svarīgi tas, ka šos projekts var realizēt jebkurā vietā Latvijas Republikas teritorijā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jūs varat pieteikties arī tad, ja jums uzņēmums atrodas, piemēram, pilsētā.
pilsētas teritorijā, kas, teiksim, ir ierobežojums dažās citās atbalsta programmās. Un vēlreiz atceramies tātad uzņēmumu, jauni pārstrādes uzņēmumu pārējo produktu pārstrādes sektorā var pieteikties tikai Latgales plānošanas reģionā. Tātad uzņēmumiem, kur piesakās, ir svarīgi zināt, kas ir pamata izvejvielas. Un tās drīkst būt tātad lauksniecības produkti, kas ir minēti līguma par Eiropas Savienības darbību pirmajā pielikumā, izņemot zivsaimniecības produktus. Zivsaimniecības produktiem savukārt ir cita šī te atbalsta programma, kas ir no zivsaimniecības fonda. Un jāatcerās, ka projekta īstenošanā iegūtais gala produkts ir minēts līguma par Eiropas Savienības darbību pirmajā pielikumā vai atbilst noteiktiem Eiropas Savienības kombinētās nomenklatūras kodiem. Tas nozīmē, ka principā, kad jūs gribat uzsākt pārstrādi, jums ir ļoti, nu nevis uzsākt, bet teiksim pieteikties uz šo te programmu, tad jums ir ļoti rūpīgi jāizpēta, kurā no šiem te līguma pielikuma sadaļām vai arī kuram kombinētās nomenklatūras kodam atbilst jūsu ražotais produkts un izejvielas. Kā vēlāk par to runāsim, tad šī informācija ļoti precīzi ir jānorāda arī pieteikšanās veidlapā. Un ja jūs nodarbojaties ar kaut ko citu, kas nav minēts šajos dokumentos, tad tiemžēl ir tā, ka uz šo programmu pieteikties nebūs iespējams. Jāatcerās arī, ka produktiem ir jātiek pārstrādāt tiem. Tas nozīmē, ka nevar, piemēram, atbalstīt produktu, piemēram, tikai fasēšanu. Nu, jūs iegādājaties kaut kāda veida produktus, piemēram, sīru, un izdomājat, ka varat viņu smuki savasēt un pārdot kaut kādās mazākās vienībās. Tad šajā gadījumā tas nebūs, tā nebūs pārstrāde. Pārstrādes procesā tātad ir produktam jātiek vai nu termiski vai ķīmiski apstrādātam. Precīzākas pārstrādes definīcijas katrā konkrētā gadījumā tad ir jāizrunā atsevišķi. Tālāk par aktivitātēm. Ko šajā programmā var darīt? Tas, protams, ir ļoti būtisks jautājums. Šajā programmā var pieteikties uz investīcijām lauksniecības produktu pārstrādei, kā arī iepakošanai un pirmapstrādei, jaunu iekārtu, tehnikas aprīkojumu, informācijas tehnoloģiju un programmu nodrošinājumu iegādēju un uzstādīšanai. Tas nozīmē, ka var iegādāties jebkuru tehnoloģisko iekārtu, kura ir saistīta ar pārstrādes procesu. Nu, ja tā, piemēram, ir graudu pārstrāde par piltiem, tad šajā gadījumā tas var būt jebkuras dzirnavas, jebkuras iekārtas, kuras vajadzīgas saražotā produkta safasēšanai, lai varētu viņu realizēt. Ja tā ir lauksniecības produkta pārstrāde, tad, protams, ir atļauta arī jaunu būju būvniecība un esošo būju rekonstrukcija. Tātad, principā, šajā programmā var pieteikties arī uz jebkuru ražošanas ēku būvniecību. Un plus vēl tātad var veikt investīcijas vidas aizsardzības jomā pārstrādes uzņēmuma vispārējās darbības uzlabošanai. Nu, respektīvi, tas nozīmē, ka uzņēmumam ir iespējams sagārtot, piemēram, tur notekūdeņu savākšanas sistēmas un visu, kas tātad saistīts ar to, lai mazinātu uzņēmumu ietekmi uz apkārtējo vidi. Vēl drusciņi parunājot par šīm lietām, droši vien varbūt arī būs konkrēti jautājumi par konkrētām aktivitātēm. Bet būvniecībā jāatcerās, ka var iekļaut iekšā šajā te ražošanas būvē arī visas tādas lietas, kuras nav tieši saistītas ar ražošanu, bet kuras tātad ir nepieciešamas ražošanas procesā. Tātad šajā būvē var iekļaut arī tātad palīga telpas, kas nepieciešamas, piemēram, tur strādniekiem, ofisa telpas, apsardzes sistēmas, tātad, ja tas ir būvprojekts, jaunbūve, tad tajā, protams, var iekļaut arī piebraucamos ceļus, laukumus, apkārtnes labiekārtošanu, žogi ierīkošanu, nu, principā, viss, kas ir vajadzīgs, lai ēka varētu normāli funkcionēt. Tomēr jāatcerās, ka visas šīs te ražošana tieši nesaistītās lietas no kopējā būvniecības izmaksām nevar sastādīt vairāk par 30%. Bet to, protams, skatās
pēc būvprojektam pievienotās tātad izmaksu tāmes. Un to tā precīzi, protams, ir jāizčeko līdzi tad, kad ir gatavs šis te tehniskais projekts. Un kad ēka jau, teiksim, tiks uzbūvēta. Tā par būvniecību vēl gribēju piebilst, ka būvniecību tātad ir iespējams veikt gan kā pakalpojumu, gan, ja veic saviem spēkiem, tad, protams, var projektā iekļaut iekšā būvmateriāla izmaksas. Vēl gribēju piebilst, ka attiecībā uz visām aktivitātēm ir jāveic arī cenu aptaujas procedūra. Tas ir ļoti būtiski, jo pēc tās mēs, protams, arī nevaram noteikt, kādas tad būs šīs attiecināmo izmaksu summas. Un jāatcerās, ja investīcijām jaunajās iekārtās, tehnikas aprīkojumā, informācijas tehnoloģijās un programmu nodrošināšanā, tad šis te ir noteikts iepirkuma slieksnis 50 tūkstoši. Ja visu šo te tehnikas investīciju summa ir zem 50 tūkstošiem, šo te cenu aptauju var veikt vienkāršotā formā. Savukārt, ja šī te tehnikas kopsumma pārsniedz 50 tūkstoši par iepirkumu ir jāizsludina, iepirkums ir jāizsludina savu iepirkumu uzraudzības biroju. Un šis sludinājums par to, ka tiek veikts iepirkums, ir jāpublicē internetā, iepirkumu uzraudzības biroja mājas lapā. Kāpēc es to īpaši pieminu? Nu, principā šī procedūra nepavisam nav sarežģīta, tā ir vienkārša, bet ir tāda lieta, ka, lai to veikt, ir nepieciešams zināms laiks. Un noteikumos ir noteikts, ka izsludinot iekārtu iegādei konkursu caur IUB, šim sludinājumam ir jābūt publicētam IUB mājaslapā vismaz 10 darba dienas. Plus vēl ir jāpierēķina 3 darba dienas, kuras ir nepieciešamas iepirkuma uzraudzības birojam, lai šo sludinājumu varētu tur vispār ievietot. Kopā tātad ir jārēķinās ar 13 darba dienām. Tas jau ir gandrīz 3 nedēļas, tā kā pareiķinot, laiks patiesībā vairs nemaz nav daudz. Un, ja kāds grib pieteikties uz šo programmu un par lielāku summu par 50 tūkstošiem tehnikai, tad, protams, ka to vajag sākt darīt. Attiecībā uz būvēm ir nedaudz savādāk. Tur ir tā, ka būtībā iepirkumu var veikt tikai tad, kad ir gatavs tehniskais projekts. Bet atbilstoši noteikumiem projekti ir iespējams iesniegt arī bez šī te tehniskā projekta, tikai ar tūrs un planošanas uzdevumu. Un šajā gadījumā ir tā, ka iepirkumu, protams, veikt nav iespējams, bet noteikumu atļauj to veikt pēc tam 6 mēnešu laikā pēc projekta apstiprināšanas lauka atbalsta dienestā. Un jāatcerās, ka būvniecībai šis slieksnis, kad iepirkumu vai izsludināt savu iepirkumu uzraudzības biroju, ir augstāks, un tas ir 120 tūkstoši latu. Jā, šīs summas 50 tūkstoši un 120 tūkstoši tātad reķina bez pievienotās vērtības nodokļa. Tā, tad turpinot, ir jāatcerās, ka ir jāizpild uzņēmumam, kurš grib pieteikties uz šo programmu, arī noteikt vispārējie nosacījumi. Tātad jāizpild ekonomiskās dzīvotspējas prasības, par kurām es tūlīt pastāstīšu sīkāk, uzņēmums nedrīkst būt nonācis krūtībās, un projekta realizācijas gaitā ir jāsasniedz projektā noteiktie mērķi un nedrīkst aizvietot esošos pamatlīdzekļus. Tagad par to nedaudz sīkāk. Par pamatlīdzekļu neaizvietošanu. Jā, tas ir viens no jautājumiem, par kuru dažreiz ir neskaidrības, bet ir jāatcerās. Principā, ja uzņēmumā jau ir kaut kāda iekārta un uzņēmums grib to nomainīt pret jaunu, tad ir jāskatās, ja iegādātā tehnika jaunā un vai iekārta ir ar ražošanas jaudu, kura ir vismaz 25% lielāka nekā uzņēmumā esošās tehnikas iekārtu jauda. Respektīvi, ja jūs gribat nopirkt kādu jaunu tehnoloģisko līniju vecās vietā, tad ir jāskatās, lai jaunā līnija būtu par 25% jaudīgāka. Bet tas ir spēkā tikai tajos gadījumos, ja jūs šo veco iekārtu vienkārši likvidējat. Viņa vairs uzņēmumā jums nebūs. Savukārt, ja jūs nopērkat kādu jaunu tehnikas vienību, bet uzņēmuma esošā jums saglabājās, tad, protams, nav nekādas problēmas. Piemēram, jums ir
viens iekrāvējs pacēlājs, kurš nepieciešams, un jums vajag arī otru, un jums pirmais pēc otrā iegādes uzņēmumā arī paliek, tad tā, protams, arī nebūs pamatlīdzekļa aizvietošana. Un, ja jūs, piemēram, uzņēmumā nopērkat kādu tehnikas vienību, kur būtiski maina ražošanas vai tehnoloģiju raksturu, piemēram, pāriet uz kādu citu pavisam jaunu tehnoloģiju, tad arī šajā gadījumā tā nebūs pamatlīdzekļa aizvietošana. Jāatcerās, ka par pamatlīdzekļu aizvietošanu neuzskata arī jaunbūvi un rekonstrukciju, bet nekādā gadījumā šajos projektos nevar iekļaut renovāciju. Tam, protams, visam ir jāsako līdzi. Par ekonomisko dzīvotspēju. Tātad, šeit ir ļoti svarīgi saprast, cik liels varētu būt projekta apjoms. Un projekta apjoma tātad skatās pēc attiecināmo izmaksu summas. Un, kā jau teicu, šo attiecināmo izmaksu summu rēķina bez pievienotās vērtības nodokļa. Ja šis projekts ir līdz 150 tūkstošiem, un tas varētu būt arī kaut kāds reāls mazā uzņēmuma pārstrādes projekts, tad šajā gadījumā ekonomiskā dzīvotspēja būs pierādīta tad, ja projektā būs pozitīva naudas plūsma projekta iesniegumu iesniegšanas gadā un visos ieviešanas gados un gadā pēc projekta ieviešanas. Un jāatcerās, ka gadā pēc projekta īstenošanas ienākumiem no ražošanas ir jāpalielinās vismaz par 3% un izdevumiem jāsamazinās par 3% salīdzinot ar projekta iesniegšanas gadu. Savukārt projektiem, kur ir lielāki, skatās jau daudz nopietnākus rādītājus, tas ir pašu kapitāla īpatsvaru likviditāti, ko aprēķina apgrozāmie līdzekļi pret īstermiņu kreditoriem, un tīro peļņu. Bet tas, protams, ir iespējams tikai uzņēmumiem, kur ir krietni lielāki. Un tas parasti nav aktuāls mazajiem projektiem pārstrādes. Bet, ja, protams, par to būs kaut kādi jautājumi, tad es jums varu arī par to pēc tam pastāstīt sīkāk. Tā, tālāk par to, kāds ir atbalsta apjoms šajā programmā. Un tātad jāatcerās, ka projektu iesniegumu skaits, kur var iesniegt visā programmā, nav ierobežots. Principā, ja uzņēmums jau ir iesniedzis projektu iepriekšējās kārtās, tas, protams, viņam neliedz iesniegt tagad kādu, vēl kādu projektu. Bet jāatcerās, ka vienā projekta iesnieguma pieņemšanas kārtā var iesniegt tikai vienu projektu. Nu, tas ir, ja projekta iesnieguma kārta ir īsāka par 45 kalendāra dienām, un šobrīd tieši tā arī ir. Tālāk. Tas, kas būtu svarīgi jums tieši, mikrouzņēmumiem, mazajiem un vidējiem uzņēmumiem atbalsta apjoms ir 50% no attiecināmajām izmaksām. Pārējiem uzņēmumiem 25% no attiecināmajām izmaksām, bet nu, savukārt jāsaka godīgi, ka tie, kas klasificējas kā pārējie uzņēmumi, praktiski nu, Latvijā gandrīz vai tādu nav. Tā kā jebkurā gadījumā uz jums attieksies pirmais nosacījums. Ko nozīmē šie 50% no attiecināmajām izmaksām? Nu, ja projekta kopsuma ir piemēram 10 tūkstoši latu, tad pēc projekta realizācijas atpakaļ no Eiropas un valsts atbalsta būs iespējams saņemt 50%, kas šajā gadījumā būs 5 tūkstoši latu. Jā, un ir jāatcerās, ka te ir spēkā tie paši nosacījumi, kas citās programmās. Tātad tas nozīmē, ka projektu vispirms ir jārealizē par saviem līdzekļiem vai aizņēmumu, un tikai pēc projekta realizācijas tātad, kad viss ir izdarīts, kad visas iekārtas ir uzstādītas un darbojās, vai arī tās ir būvis, tad tās ir nodotas eksploatācijā, tikai pēc tam ir iespējams saņemt atpakaļ atbalstu. Noteiktā laikā. Tā, tas, kas attiecās uz piena pārstrādi, jums nebūs saistošs. Šeit tātad ir tabula, kurā var redzēt, kā tas sadalās. Kā sadalās attiecināmo izmaksu apjoms un intensitāte pa dažādu uzņēmumu veidiem. Nu, principā gaļas, piena, graudu, augļu un dārzeņu sektoru pārstrādes uzņēmumā kopējā attiecināmo izmaksu summa šobrīd ir ļoti augsta, uz kuru var pieteikties.
Tā tad vēl drusciņ sīkāk par to, kāda ir nosacījuma piena, gaļas, graudu, augļu un dārziņu pārstrādes sektorā. Tātad jāatcerās, ka, ja, kas ir pamata izejvielas šajos sektoros. Tas ir pilnpiens, svaigi vai saldēta gaļa, graudi, augļu un dārzeņu pārstrādes sektorā ir jāskatās atbilstošā kombinētās nomenklatūras 7. un 8. grupa. Kas ir konkrētie produkti, tas tiešām ir jāpaskatās, jāsameklē šajā te dokumentā. Tā blakus produktu pārstrāde jums vienkārši nebūs aktuāla. Visdrīzāk, bet ja kādam ir, tad, protams, varat par to arī pajautāt. Vēl par attiecināmajām izmaksām. Tātad, kā jau teicu, tā ir jauna iekārta tehnikas un aprīkojuma iegāde, būvniecības un rekonstrukcijas izmaksas, pamatojoties uz līgumiem ar trešajām personām, kas ir atbildīgas par darbu veikšanu, un kā arī vispārējās izmaksas. Vispārējās izmaksās tātad ietilpst arhitekti, inženieri un konsultantu honorāri, juridiskie pakalpojumi, tehniski ekonomiskie pamatojumi, kā arī zvērināt revidenta apliecinājumu sagatavošanas izmaksas. Protams, tie apliecinājumi, kur ir saistīti ar projekta sagatavošanu un projekta realizāciju. Tātad ir svarīgi tas, ka ir ierobežojums attiecībā uz šo attiecināmo izmaksu apjomu, ja tās ir vispārējās izmaksas. Ja tās ir saistītas ar jaunu iekārtu tehnikas un aprīkojumu iegādi, tad tās nevar pārsniegt 3% no šīm te attiecināmo izmaksu summām. Savukārt gadījumos, kad šīs te vispārējās izmaksas ir saistītas ar būvniecību un rekonstrukciju, tās nedrīkst pārsniegt 8% no šīm te izmaksām. Tas ir jāņem vērā tāpēc, ka tātad projekta sagatavošana būvniecībā ir, protams, daudz dārgāks pasākums un prasa tātad lielākas izmaksas jebkurā gadījumā. Kas attiecās uz vispārējām izmaksām, ir svarīgi atcerēties arī to, ka vispārējās izmaksas gan atšķirībā no citām var būt veiktas arī pirms projekta iesniegšanas termiņa. Visas pārējās izmaksas nedrīkst būt veiktas ātrāk, kā sākot ar brīdi, kad projekts ir iesniegts lauku atbalsta dienestā. Ir jāatcerās, ka lauku atbalsta dienests arī kontrolē to, cik liels ir šo izmaksu apjoms un skatās, vai tas nepārsniedz šos te vidējās tirgus cenas. Nu, principā, ja jūs veicat, piemēram, kādu iekārtu iekādi, nopērkat, teiksim, autoklāvu vai kaut ko tādu, tad jāatcerās, ka tas nedrīkst būt par tādu cenu, kuru, piemēram, ir stipri lielāka nekā vidējās šādas jaunas un izmēra iekārtas iegādes vispār, par kādām viņas tiek piedāvātas tirgu. Vēl gribēju pateikt, ka nedrīkst būt tā, ka šie darbi nav pabeigti, respektīvi, ja tā ir paredzēta projektā būvniecība, nevar būt tā, ka tā ir izdarīta tikai daļēji un nav izdarīts viss, kas tur ir paredzēts. Jo bez tā tomēr netiks sasniegts paredzētais projekta mērķis un arī šīs izmaksas netiks atmaksātas. Vēl patiesībā bieži vien ir jautājums par transporta līdzekļu iegādi. Ir noteikts, ka, ja uzņēmums iegādājas vispārējās nozīmes transporta līdzekļus, tad šīs izmaksas nav atļautas. Bet par iegādāties un pietiecināmajās izmaksās iekļaut specializētos transporta līdzekļus. Tās var būt pārstrādes gadījumā, piemēram, mašīnas, kuras ir aprīkotas jau ar saldējumajām kamerām. Vai arī kaut kā savādāk pielāgots tam, lai varētu transportēt tieši šos te pārstrādes produktus. Bet nav atļauts iegādāties, piemēram, vienkārši kraus mašīnu. Tad jāatcerās, ka ir svarīgi sekot līdzi tajos gadījumos, ja jūs piesakaties, cik jūs varētu iegūt kritēriju punktus. Bet ir tā, ka kritēriju punktus var saņemt pārstrādes uzņēmumu vairāk, kuri integrējas. Tad, protams, tie, kuriem būvniecība ir mazāk par 50% no kopējām attiecināmajām izmaksām. Plus ir tas, ja sāks sarežģīt jaunus produktus. Plus ir arī tas, ja pārstrādā integrētos
kur izdevības ir ražotas integrētās ražošanas uzņēmumos pēc integrētajām metodēm, vai arī tās ir ražotas bioloģiskajos lauksainiecības uzņēmumos. Tā, šajā gadījumā, ja šajā kārtā līdz tātad šim 26. jūnijam projekti tiks iesniegti par lielāku summu, nekā ir piešķirtais kārtē piešķirtais finansējums, tie 6 miljoni, kurus pieminēja sākumā, tad, protams, lauka atbalsta dienests projekts rindos atbilstoši tam, cik kritēriju punktu šis uzņēmums saņems. Tāpēc ir, nu, droši vien, tā kā droši vien visticamāk, ka šajā kārtā projekts iesniegs vairāk nekā ir atvēlēts tam finansējums, tad droši vien ir vērts padomāt par to, vai jums būs iespējams iegūt, nu, maksimāli daudz šos te kritēriju punktus. Savukārt, ja projekta atlasē vairākiem projektiem saņemto punktu skaits ir vienāds, tad priekšroku saņem publisko finansējumu ir atbalsts pretendentam, kam pārskata periodā ir aprēķināts lielākās sociālās apdrošināšanas izmaksas uz vienu strādājošo. Un šim aprēķinam izmanto uzņēmumu vidējo darbinieku skaitu pārskata periodā. Tā kā, ja ir maksāts šīs sociālās apdrošināšanas izmaksas, tas, protams, ir plus. Tā, jā, attiecībā uz pārstrādes programmu kopumā tas arī ir apmēram viss, bet tālāk es jums pastāstīšu, protams, arī par pārējām programmām, tikai tur problēma ir tā, ka tur tātad šī te teritorija ir vēl ierobežotāka, kurā var pieteikties. Tādēļ lauksainiecība modernizācija, uz kuru arī var pieteikties, tā ir programma, kura bija ļoti, ļoti populāra. Iepriekšējās kārtās līdz ar to, nu, finansējums principā praktiski jau ir būtībā jau viss izņemts. Izņemot, šobrīd var pieteikties trīs šajās te lauka atbalsta dienas struktūra vienībās, un tā ir Austrumu Latgale. Austrumu Latgalē jāsaka, ka ir palicis pavāri lielākais finansējuma apmērs, un tas ir 3,845,000. Var pieteikties uz atbalstu arī Dienvidkurzemē, diemžēl tur, protams, finansējums ir palicis vēl mazāk, 1,400,000, un var pieteikties uz atbalstu Dienvidu Latgalē, 2,793,000, kopā tie ir 8 miljoni. Diemžēl, ja jūs gribat projektu realizēt kādā citā teritorijā, šobrīd uz to pieteikties nevar, jo pārējās šajās lauksaimniecības pārvaldēs šobrīd ir tā, ka principā viss šim te periodam paredzētais finansējums jau ir pieteikts, un šobrīd notiek tā apgūšana. Nu, vienīgais, ja iespējams ir tā, ka kādi no projektiem, nu, netiek realizēti, tad varbūt arī kaut kāds finansējums vēl paliek pāri pašā perioda beigās, bet uz to paļauties, protams, ka nevar. Jā, gribēju piebilst, ka arī lauksainiecības produktu pārstrādes programmā visdrīzāk ir tā, ka vairāk arī pieteikšanās kārtas šajā te programmā nebūs, jo arī tur viss finansējums ir izmantots. Un, kā jau teicu, tātad projekta iesnieguma pieņemšanas termiņš 28. maijs līdz 26. jūnijas. Jā, ir svarīgi arī apskatīties, kāds ir iesniegto projekta īstenošanas beigu termiņš. Tātad, ja tiek iegādāti ražošanas pamatlīdzekļi un iekārtas, tad tie ir 8 mēneši, ja tiek veikta būvniecība un rekonstrukcija, tad 2 gadi no lēmuma par projekta iesnieguma apstiprināšanu. Vēl gribu uzsvērt to, ka šī programma ir paredzēta tieši lauksaimniecības ražošanas atbalstam. Un kā jau ražošanas programma, viņai tātad arī jābūt, projekta aktivitātēm ir jābūt tādām, kas ir saistītas ar šo te lauksaimniecisko ražošanu. Šeit atšķirība ir tā, ka var pieteikties juridiska vai fiziska persona
kas ražo neapstrādātu lauksaimniecības produkciju, vai arī juridiska vai fiziska persona, kas plāno uzsākt lauksaimniecības produktu ražošanu. Jo tā ir diezgan būtiska atšķirība no iepriekšējās programmas, kurā varēja pieteikties tikai tādu uzņēmumu, kur jau nodarbojas ar lauksaimniecības produktu pārstrādi. Tad modernizācijā būtībā tā nav, var pieteikties arī jauni uzņēmumi. Bet nu jāatcerās, ja piesakās fiziska persona, kur plāno uzsākt lauksaimniecisko ražošanu, tad, ja viņai projekta apstiprina, pēc tam 6 mēnešu laikā viņai ir jāreģistrē vai nu zemnieku saimniecība, vai arī jākļūst par komersantu. Tas nozīmē, ka vienkārši viņa pēc tam vairs tālāk arī nevar palikt kā fiziskā persona. Viņai ir jākļūst tātad par zemnieku saimniecību vai juridisku, nu, par zemnieku saimniecību, kas ir juridiska persona vai par komersantu. Tā, nu, principā šo programmu patiesībā visi parasti pārzina ļoti labi, bet nu, tomēr dažām lietām gribētos nedaudz pieskarties. Tātad aktivitātes tieši tāpat ir investīcijas jaunās iekārtās, tehnikā, aprīkojumā, informācijas tehnoloģijās, ilgadīgu augļu kopības kultūra augu, stādu iegādēju, stādījumu balstu sistēmu izveidošanai, žogu balstu iegādēju uzstādīšanai un stādījumu ierīkošanai. Nu jā, tas apmēram es domāju, ka būtu skaidrs. Tāpat arī jauna lauksaimniecības produktu ražošanas būvniecība, kas attiecās uz piena ražošanu, tad dzīvnieku novietne nedrīkst būt paredzēta, jaunā dzīvnieku novietne nedrīkst būt paredzēta ne mazāk kā 50 laucamajām govīm. Nu, vienīgais izņēmums, ja, atbalsts pretendents ir īstenojis projektu uz standartu sasniegšanu. Nu, ko te lai piebilst? Principā aktivitātes var būt ļoti daudz un dažādas. Galvenais, lai viņas tātad visas ir saistītas ar šo te lauksaimniecisko ražošanu. Tā. Tad vēl, protams, jāatcerās, ka atbalsta pretendentam ir jāatbilst šādiem nosacījumiem. Īstenojot projektu, ir jāsasniedz pasākuma mērķis un vēlreiz atkārtoju, tam ir jābūt saistītam ar lauksaimniecisko ražošanu. Tāpat līdzīgi kā iepriekšējā programmā jānodrošina, ka neaizvieto esošos pamatlīdzekļus, jāapliecina ekonomiskā dzīvotspēja. Būtisks nosacījums attiecās uz uzņēmumiem, kuriem neto apgrozījums no lauksaimnieciskās ražošanas ir lielāks par 20 tūkstošiem. Tiem tātad ir jāpierāda, ka aprēķinātās valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas par pēdējo noslēgto gadu vidēji par vienu strādājošo ir vismaz 700 lati. Nu jau, kā jau pieminēju, fiziskajām personām nevēlāk kā 6 mēnešu laikā pēc projekta iesnieguma apstiprināšanas ir jāiegūst komersanta status vai jānodibina zemnieku saimniecība. Tā, attiecībā uz šo programmu ir tāpat, ka nopērkot jaunu traktoru ir jāskatās, ja esošais, kuru grib no saimniecības dot projām, ir jaunāks par 10 gadiem, ja vecāks, tad, protams, šie nosacījumi neattiecās. Tad viņam ir jābūt vismaz par 25% ražīgākam vai jaudīgākam kā saimniecībā jau esošā traktora tehnika vai agregāti. Nu, tas ir ļoti elementāri. Ja saimniecībā, piemēram, ir traktors ar jaudu 100 zirga spēki un viņu grib pārdot un vietā nopirkt jaunu, tad to var darīt tikai jaunajam traktoram no projekta, ko pērk ir jābūt vismaz par 25% jaudīgākam, tātad viņam ir jābūt vismaz ar 125 zirga spēku jaudu. Drusciņš sarežģītāk ir gadījumos, ja jūs pērkat jaunu iekārtu, nu, piemēram, jaunu sējmašīnu, un gribat, teiksim, tikt vaļā no vecās, un vecā jums patiesībā tātad nav vecāka par 10 gadiem. Šajā gadījumā, protams, ir drusciņi jāpadomā, kā mēs varam pierādīt to, ka šī jaunā sējmašīna ir ražīgāka par 25%, bet parasti šajā gadījumā skatāmies uz tādām lietām, kā, piemēram, darba platums vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, protams, ja tā ir iekārta, kurai ir jauda, motors, tad, protams, skatāmies arī šos te zirga spēkus.
Savukārt, ja jums saimniecībā ir šis traktors ar 100 zirga spēkiem un jūs gribat nopirkt jaunu veco traktoru saglabāt, jo, protams, jums ir nepieciešams vairāk tehnikas, lai varētu apstrādāt savas platības, tad, protams, viss ir kārtībā. Šajā gadījumā, ja jūs to veco traktoru saimniecībā paturat, jūs varat pirkt, protams, arī tikpat jaudīgu vai arī mazāk jaudīgu. Nu tā. Jā, un šajā programmā par pamatlīdzekļu neaizvietošanu uzskata jaunbūvi, rekonstrukciju un arī vienkāršoto rekonstrukciju, ja? Kas tātad nebija pārstrādes uzņēmumiem, kur bija tikai jaunbūvi un rekonstrukcija. Tā, par ekonomisko dzīvotspēju mazajiem projektiem līdz 150 tūkstošiem, tas, protams, ir ļoti vienkārši. Atkal ir tāpat, ka dzīvotspēju pierāda pozitīvu naudas plūsmu projekta iesnieguma iesniegšanas gadā un visos ieviešanas gados un gadā pēc projekta ieviešanas. Savukārt, jāatcerās vēl tas papildus nosacījums par to, ka gadā pēc projekta īstenošanas ienākumiem no lauksaimnieciskās ražošanas ir jāpalielinās vismaz par 3%. Vai arī izdevumiem jāsamazinās par 3% salīdzinot ar projekta iesniegšanas gadu. Nu, šis noteikums ir tāds diezgan samērā formāls, bet ja jūs to nepamanīsiet un iesniegsiet bez tā, tad, protams, var sanākt tā, ka jūs projektu noraidīs. Tā kā tam ir jāpievērš uzmanība sevišķi šajos te mazajos projektos. Lielajiem projektiem, protams, šie nosacījumi ir savādāki un stingrāki. Pagaidām ir atstāti arī spēkā noteikumi tātad par maksimālajām attiecināmo izmaksu sumām. Ja tā ir juridiska vai fiziska persona, kas plāno uzsākt lauksaimniecisko produktu ražošanu, tad projekta iesniegumā iekļautu attiecināmo izmaksu suma ir līdz 150 tūkstošiem. Ja? Tā kā tas ir jāatcerās. Savukārt, kooperatīvajām sabiedrībām pieejamās summas ir lielākas. Jā, attiecināmo izmaksu summas tātad nosaka atbilstoši arī tam, kāds ir uzņēmuma ražošanas apjoms, tas ir, nu, precīzāk, kāds ir neto apgrozījums. Bet, nu, tā kā, ja pretendē uz atbalstu līdz 150 tūkstošiem, tad tas patiesībā nav īpaši būtiski. Tātad, ko var dabūt atpakaļ? Nu, tur ir jāskatās, kā ir ar investīcijām dažāda veida aktivitātēm. Patiesībā pat ir diezgan sarežģīti, bet, nu, padomājot drusciņu līdzi, tas nav tik briesmīgi. Tātad, iegādājoties iekārtas līdz 35 tūkstošiem, atbalsts ir 40% no attiecināmajām izmaksām. Savukārt par summu virs tiem 35 tūkstošiem, ja jūs realizējat projektu, nu, šajā gadījumā Dienvidu Kurzemē, tad atbalsts būs no šīs summas 25%. Nu, respektīvi, ja projekta kopsuma ir 50 tūkstoši, un jūs pirmo reizi šo projektu izniedzat, tad par summu 35 tūkstoši jūs saņemsiet atpakaļ 40%, bet par to daļu, kas pārsniedz 35 tūkstoši, tas ir 50 tūkstoši mīnus 35 tūkstoši, jūs saņemsiet atpakaļ 25%. Savukārt, ja projektu iesniedz, bet, nu, precīzāk realizē, Austrumlatgalē vai tur, nu, Dienvidlatgalē vai Ziemeļaustrum RLP teritorijā, tad šajā gadījumā atbalsts ir 40% no attiecināmajām izmaksām. Tā kā atkal ir jāskatās tas, kurā teritorijā projektu realizē. Tā ir noteikumi, kas attiecās tieši uz kooperatīvajām sabiedrībām vai bioloģiskās lauksaimniecības produktu ražotājiem. Tie var saņemt 40% no attiecināmajām izmaksām. Un savukārt investīcijām būvniecībā arī tātad 40% no izmaksām. Un investīcijām laistīšanas iekārtās, kā arī, nu jā, laistīšanas iekārtas un sistēmas, kas tātad ir paredzētas augļukopībai, dārziņkopībai un dekoratīvo augu audzēšanas nozarē. Tā, lai visu padarītu nedaudz sarežģītāku tam, ko es stāstīju iepriekš, tātad jāatbalsta pretendents īsteno projektu
piensaimniecības sektorā, tad būvniecības darbiem atbalsta intensitāti palielina par 10%. Un, ja projektu investē mazāk labvēlīgajos apvidos, arī būvniecības projektiem palielina atbalsta intensitāti par 10%. Savukārt tehnikai par 5%, bet nu ir jāskatās tātad, ka lai vismaz 50% atbalsta pretendenta pēdējās vienotiem platību maksājumam deklarētās platības būtu tātad MLA teritorijā. Un vēl pie tā visa atbalsta intensitāti par 10% palielina fiziskai personai, kas projekta iesnieguma iesniegšanas dienā ir jaunāka par 40 gadiem. Jā, tā kā dažreiz ir labi būt jaunam. Savukārt juridiskai personai skatās to, ja tās dalībnieks, kam saimniecībā pieder vairāk nekā 51% pamatkapitāla daļa, projekta iesnieguma iesniegšanas dienā ir jaunāks par 40 gadiem. Nu, vēl, protams, ir ļoti sāpīgais jautājums par traktoriem, jo šī programma tomēr traktoru iegādi ierobežo. Programmā ir atļauts iegādāties jaunus traktorus, bet tiek skatīts tas, lai netiek pārsniegta saimniecībā esošo traktoru kopējā nominālā jauda. Un to aprēķina sumējot maksimālās jaudas zirgspēkos attiecību 1,2 zirgspēku pret 1 hektāru, pēdējās vienotiem platību maksājumam deklarētās atbalsta pretendenta platības un 1,2 zirgspēku pret vienu lielopu vienību. Attiecībā uz kartupeļiem, dārziņiem un augļkopību zirgspēku jaudas attiecība ir 10 zirgspēki pret vienu hektāru. Un traktoru iegādi var ietvert attiecināmajās izmaksās arī tad, ja to maksimālā jauda ir nevairāk kā par 50 zirgspēkiem lielāka nekā aprēķinātā maksimālās jaudas summa. Nu, respektīvi, ja mēs ņemam ļoti vienkāršu piemēru, kur ir saimniecība, kurai ir 100 hektāri, un pareiķinot tātad jaudu 1,2 zirgspēku pret 1 hektāru, tātad mēs iegūstam 120 zirgspēki. Plus vēl tātad varam pierēķināt tos apakšā minētos 50 zirgspēkus, tas ir kopā 170 zirgspēki. Un, nu, respektīvi, ja šis uzņēmums grib iegādāties sev jaunu traktoru, viņam ir jāskatās, vai viņam, piemēram, ir jau kaut kāds traktors uz vietas. Ja, piemēram, ir traktors ar jaudu 80 zirgspēki, tad mums ir jāaprēķina, cik jaudīgu traktoru mums atbalstīs. Un tas ir 170 minus 80, mēs varam iegūt, teiksim, vēl nopirkt traktoru, kur jauda ir 90 zirgspēki. Nu, tur ir ļoti jāseko līdzi tam, kas un kā. Protams, ka var pirkt arī jaudīgāku traktoru, tikai šajā gadījumā šī traktora izmaksas netiks iekļautas attiecināmajās izmaksās pilnībā, bet tā tad tiks aprēķināta proporcionāli tā daļa, kura atbilst tai, kas tiek atļauta. Tā, par atlases kritērijiem. Šajā programmā, jā, tas patiesībā būs arī ļoti būtiski, jo visticamāk, ka, nu, varbūt ne tur Latvijas austrumos, bet, nu, dienvidu Kurzemē pilnīgi noteikti tiks iesniegt pieteikumu uz lielāku, nu, naudu nekā ir piešķirtais finansējums. Nu, un tātad, protams, šeit vairāk punktu saņem tie projekti, kuros ir paredzēta būvniecība. It sevišķi jāskatās tas, lai būtu, teiksim, gatavs arī tehniskais projekts. Bet, nu, principā, projekts var iesniegt arī tad, ja ir tikai jau sagatavots struktūras un plānošanas uzdevums. Tad, protams, skatās, kāds ir iepriekš saņemtais atbalsts. Protams, un te ir tā, jo atbalsts ir saņemts mazāk, jo vairāk punktus šis uzņēmums saņems. Un papildus punktus saņem bioloģiskās lauksainiecības produkcijas ražotāji. Protams, tie, kuri ir certificēti. Ja būs vienāds punktu skaits, tad, protams, priekšroku dos tiem atbalsta pretendentiem, kuriem ir mazāks koeficients, tas ir saņemtais sabiedriskais finansējums. Nu, ja arī tas skatījumā būs vienāds, tad priekšroku dos atbalsta pretendentam, kam pēdējā noslēgtajā gadā ir lielāka ieņēma no lauksainiecības produktu ražošanas.
Tā atsevišķi kritērija ir kooperatīvajām sabiedrībām, bet nu, tas attiecās tikai uz tām. Nu, kopumā par modernizāciju tas būtu viss būtiskākās lietas. Vēl mazliet pastāstīšu arī par pēdējo programmiņu. Tas ir atbalsts daļai naturālo saimniecību pārstruktūrizēšanai. Atkal ir jāievēro atbilstošie noteikumi. Jā, protams, arī pēc tam sīkāk par to pateikšu. Ļoti svarīgi ir tas, ka viņa ir atvērta atkal tikai daļā no teritorijas, tikai, protams, citā nekā iepriekšējās programmas. Pasauguma mērķis ir veicināt daļai naturālo saimniecību pārstruktūrēšanu, un sekmēt komerciālās un konkurētspējīgās saimnieciskās darbības attīstību. Šī jau ir projekta izsniegšanas piektā kārta. Un pieejamais publiskais finansējums ir 2 miljoni. No atšķirībā no pārējām programmām, šī gan ir tā programma, kurā aktivitāte nav pārāk liela, bet tad, kad aiziesim pie nosacījumiem, tad jūs droši vien arī sapratīsiet, kāpēc. Ko šajā programmā var darīt? Tātad tāpat var iegādāties iekārtu, tehniku un aprīkojumu. Var veikt ēku būvniecību un rekonstrukciju, var iegādāties būvmateriālus, var tātad iegādāties, nu, tas ir veikt ieguldījumus ilgadīgajos stādījumos. Šai programmai plus ir tas, ka var iegādāties arī vaisles lauksaimniecības dzīvniekus. Bet, nu, saprotiet, tie ir domāti vaisles dzīvnieki, tātad tie, kur ir paredzēti tam, lai varētu, nu, tālāk šos dzīvniekus pavairot. Piemēram, tur zīdītāji govis. Ja grib attīstīt gaļas lopu audzēšanu. Tā, un ir ļoti svarīgi atcerēties to, ka šos projektus var iesniegt tikai realizācijai lauka atbalsta dienas Ziemeļaustrumu, Austrumu Latgales un Dienvidu Latgales reģionālo pārvaldes teritorijās. Jā, un te ir arī tas ierobežojums, ka projekts nevar realizēt Republikas pilsētās un novada teritoriālajās vienībās. Tas ir tajās pilsētās, kurās iedzīvotāju skaits ir lielāks par 500 000. Un juridiskai personai, juridiskai adresē ir jāatrodas projekta īstenošanas vietā. Nu, atbalsts pretendents var būt gan fiziska vai juridiska persona, ja tā saimnieciskā darbība pārsvarā šobrīd ir saistīta ar lauksaimnieciskās produkcijas ražošanu. Bet, diemžēl, uz šo programmu nevar pieteikties tie saimnieki, kuri atbalstu šai daļai naturālo saimniecību pārstruktūrizācijai jau ir saņēmuši iepriekšējos plānošanas periodos vai jau arī iesnieguši projektus iepriekšējās kārtās. Nu, šī programma patiesībā tad arī bija ļoti populāra, bet, nu jā, līdz ar to patiesībā lielākā daļa, kas viņu ir gribējuši realizēt, to jau arī dara. Kādi ir pieteikšanās nosacījumi? Tātad atbalsts pretendentam ir jāiesniedz ieņēmuma dienesta gada pārskatu vai gada ienākuma deklarāciju. Un šim atbalsts pretendentam ir jābūt reģistrētai saimnieciskajai darbībai ne mazāk kā 12 mēnešus pirms projekta iesnieguma iesniegšanas. Nu, principā, ja tagad grib pieteikties uz šo te kārtu, tas nozīmē, ka uzņēmums nedrīkst būt dibināts kā vēlāk kā 2011. gada jūnijā, bet tam līdz 26. jūnijam, nu, vai arī reģistrētam vidā kā saimnieciskās darbības veicējam. Vēl ir noteikums attiecībā uz saimnieciskās darbības neto apgrozījumu, neieskaidot valsts vai EES atbalsts lauksaimniecībai un lauka attīstībai par pēdējo noslēgto gadu. Un šai summai ir jābūt vismaz 2108 latiem, bet tā nedrīkst pārsniegt 7028 latus. Nu, tās summas ir tādas, tāpēc, ka tas ir, nu, pamatā plānā rakstītas eiro un pēc tam pārēķinātas uz latiem. Bet jā, ir jāsaprot, ka doma ir atbalstīt šeit tos uzņēmumus, kuri kaut ko jau dara, bet kuri tādien vēl nav kļuvuši ļoti lieli. Vēl ir viens nosacījums par to, ka tiem, kas pretendē uz atbalstu šajā programmā, viņiem ir jābūt īpašumā vismaz 1 hektāram lauksaimniecībā izmantojamās zemes. Vai arī par šo zemi ir jābūt noslēgtam zemes grāmatā reģistrētam ilgtermiņa nomas līgumam vismaz 7
uz vismaz 7 gadiem. Tiesa gan jāatcerās, ka šis noteikums neatiecās uz nozarēm, kuras ir specifiskas un ļauj veikt šo te ražošanu bez zemes īpašuma. Nu, piemēram, tā ir bičkopība. Jo, nu, teiksim, bites var piederēt nu, īpašniekam, bet viņas, teiksim, nu, medus iegūšanai var aizvest uz nepieciešamo vietu. Un it kā pašam tam īpašniekam nav obligāti vajadzīga šī te lauksaimniecības zeme. Tomēr jāatcerās, ka jebkurā katrā no šiem te gadījumiem lats skatīsies nu, ļoti individuāli un šim te pamatojumam, kāpēc šai zemē nav jābūt, ir jābūt nu, ļoti argumentētam. Tad, nu jā, un jāatcerās, ka šis noteikums par zemi patiesībā viņš ir vienkārši tāpēc, nu, lai pieteiktos tiešām tie, kuri ir ražotāji. Savukārt, jā, vēl jāatcerās, ka šiem ieņēmumiem, kas ir deklarēti vai parādās gada pārskatā, šajā gadījumā ir jābūt vismaz 50% no lauksaimnieciskās ražošanas. Nu, piemēram, ja tie ieņēmumi ir 3000 latu, tad vismaz 1500 latiem ir jābūt no lauksaimniecības. Nu, 1500 latiem un vairāk. Nu, ir ļoti bieži tā, ka dzīvojot laukos, ieņēmumi ir arī no mežsaimniecības un tādām nozarēm. Jā, un lai pieteiktos, ir jāizstrādā saimniecības attīstības plānu uz 5 gadiem, kas patiesībā ir tāds ļoti nopietns uzdevums tik mazām saimniecībām. Par ekonomisko dzīvotspēju šeit arī ir mazlietiņi savādāk. Viens, protams, ir šī te pozitīvā naudas plūsma visos saistību gados. Jā, pie tam šajā gadījumā šie gadi ir 5, nevis kā iepriekšējās programmās, kur šis termiņš varētu būt arī īsāks. Nu, protams, tas mums ir jāparāda šajā sagatavotajā attīstības plānā. Un jāatcerās, ka būtiski ir tas, ka 3. Gadā saimnieciskās darbības neto apgrozījuma pieaugumam ir jābūt vismaz 30% apmērā. Bet neieskaitot tātad valsts atbalstus, Eiropas atbalstus, subsīdijas un nu, citus tādus maksājumus. Jā, tas, protams, ir tas, ka nu, šajā gadījumā saimniecībā ir nu, jāattīstās. Un tātad šo te programmu, nu, ja viņu realizē, tad vienkārši pie tā ir jāpiedomā, lai tātad uzņēmumā būtu šī te attīstība. Apgrozījuma pieaugums un tā. Atbalsts, protams, nav ļoti liels. Tas ir katrai saimniecībai 1500 eiro gadā, kas tātad pārēķinot uz latiem ir apmēram 1000 latu. Un to maksās ne ilgāk kā 5 gadus pēc kārtas. Tātad atbalsts pretendentam ir jāuzņem saistības, ka šo 5 gadu laikā viņš izpildīs visas plānotās aktivitātes un ieguldīs tajā saņemto atbalstu summu. Jā, nu šo atbalstu tātad izmaksā katru gadu. Tas tātad vairāk ir kā kompensācija. Un pretī tātad atbalsts saņēmējam 5 gadu laikā arī jāveic ieguldījumus tātad vismaz šo te šīs te summas apmērā. Protams, ka ieguldījums var būt arī lielāks. Ir tā būtībā, ka nav šis ieguldījums jāveic, nu, viss viņš jāsadala obligāti pa šiem gadiem. Varbūt arī tā, ja uzņēmums ir iemlānojis nopirkt kaut ko lielāku, viņš visu šo ieguldījumu var veikt arī jau 1. Gadā. Bet jāatcerās, ka 1-3 gadu laikā tātad ir jāveic ieguldījums vismaz to, nu, 4500 eiro ekvivalentam latos. Jā. Protams, ja šis ieguldījums nebūs veikts tajos 1-3 gados, tad tālāk atbalstu vairs nemaksās. Un ļoti svarīga lieta ir tā, ka šajā programmā tie, kas piesakās, var izmantot konsultantu pakalpojumus no lauku attīstības programmas tehniskās palīdzības aktivitātes valsts lauku tīkls līdzekļiem. Un tas nozīmē, ja jūs aiziesiet uz reģionālajiem lauku konsultāciju birojiem, tad jums šos projektus sagatavos un jums par to, protams, pašiem nebūs jāmaksā. Un šis te valsts lauku tīkla konsultants
Tātad viņu gan sagatavos, gan, gan arī uzrakstīs šo te saskaņojumu lauka atbalsta dienestam. Savukārt, nu, saskaņojums ir jāraksta tajos gadījumos, ja jūs šo projektu gribat rakstīt pats vai arī nu, iedot rakstīt viņu kādam citam. Un jārēķinās ar to, ka visā saistību periodā šis te lauka atbalsta, tas valsts lauka tīkla konsultants arī uzraudzīs attīstības plānu ieviešanas gaitu saskaņos nepieciešamos grozījumus saimniecības attīstības plānā. Un par šo te projektu sagatavošanu un attīstības plānu uzraudzību būs jānoslēdz līgums ar konsultantu. Nu, jebkurā gadījumā es domāju, ka šī ir vienkārši ļoti laba iespēja mazajām saimniecībām, ka vienkārši nav jāpatērē lieki līdzekļi šo te projektu sagatavošanai un rakstīšanai. To jums izdarīs tāpat. Jā, ir atlases kritērija arī šajai programmai, bet nu, ņemot vērā to, kam visdrīzāk nepietieks finansējumu, tad tie patiesībā visdrīzāk nebūs saistoši. Bet nu, tāpat, ja nodarbosieties ar nozari, kur nav piena lielo paudzēšana vai graudkopība, tad jūs saņemsiet maksimālos punktus. Tāpat skatīsies to, cik lielus finansējumus jūs saņēmuši iepriekšējos 5 gados. Jā, diemžēl arī vecumam ir nozīme. Tātad, ja jūs esat jaunāks par 50 gadiem, tad par katru gadu jums piešķir 0,5 punktus, kas jums pietrūks līdz tiem 50 gadiem. Nu jā, un par neto apgrozījumu var piešķirt arī dažus punktus. Respektīvi, ja neto apgrozījums ir lielāks, bet, protams, tajās robežās līdz 7000, tad arī jūs saņemat vairāk punktus. Tā. Nu jā, un pavisam nežēlīgi, protams, ja jums būs vienāds punktu skaits un tiešām tā nauda pietrūks, tad nauda iedos tam, kurš būs jaunāks. Nu, par šo programmu arī īsumā tas būtu viss. Tā, tad tagad mums būs 10 minūšu pauzīte, lai Santa var nedaudz atvilkt telpu. Jūs varat pārdomāt jautājumus saistībā par atbalsta programmām, bet lūgums jāņemt vērā, ka tā ir tāda unikāla iespēja, ko Santa minēja, ka tiek piedāvāts valsts, nu šajā gadījumā Eiropas Savienības atbalsts projektu sagatavošanā, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi un ļoti bieži tiek minējis, ka galvenais faktors, kāpēc mēs nerakstam projektus, ka ir birokrātija, nezinām, kā to uzsākt, tad šajā gadījumā ir nopietna un profesionāla palīdzība no valsts lauku tīkla puses un zemkopības ministrijas, kas ir atbalstījuši šādu te procedūru lauku teritorijās. Tad atgriežamies atpakaļ. Pēc 10 minūtēm, kad Santa parādīs, nu kā jūs varētu sākt paši jau darboties un mazliet pabeigs arī iesāktās programmas par Eiropas Savienības atbalstu.